Sveiki, skatītāji! Es esmu devies Santiago ceļā. Līdz ar to šī video jautājums būs reizē ļoti vienkāršs un sarežģīts. Kas tad īsti ir Santiago ceļš? Ievadā jāsaka, ka nav viens vienīgais pareizais Santiago ceļš. Tas ir ceļš katram savs. Un tāpēc nevar skatīties un kopēt, un piemēram noskatīties kādu video un kopēt cita ceļu. Manuprāt, nē. Katram šis ceļš ir savs. Un pilnīgi noteikti šis ceļš, es domāju, ka atstāja iespaidu uz jebkuru gājēju, atstāja, tā varētu teikt, pēdas jebkurā cilvēkā, kurš kaut vai ir nogājis kādus 100 km, nav nemaz vairāk jāiet. Katram tas atstāja pēdas, nu, es droši teiktu, ka uz mūžu. Ir daži, kuri ar to saslimst, tādā pozitīvā nozīmē saslimst, un turpina iet vēl un vēl un vēl. Nu, citiem varbūt pietiek ar vienu reizi, tas ir, protams, ļoti jāskatās kā kuram cilvēkam. Santiago ceļa vēsture ir ļoti, ļoti, ļoti sena. Tas ir viens no trim galvenajiem kristiešu svētceļojumu mērķiem līdzās. Jeruzālēmei un Romai, Santiago de Compostela ir svētceļnieku galamērķis, lai apmeklētu vienu no Kristus apustuļiem Jēkaba kapavietu, kura tika, nu, varētu teikt, no jauna atklāta 813. Gadā, un pēc tam tuvākie gadsimti, 9., 10., 12., 14. Tie gadsimti, kad ir, nu, svētceļojumu ziedu laiki, un šajā laikā ļoti daudz tiek būvētas klosteri šajos reģionos, tiek būvētas baznīcas, un patiešām daudz cilvēki dodās ar šādu mērķi nonākt Santiago de Compostela. Līdz protestantismu laikam, tātad sākot no 16. Gadsimta un tuvākajiem gadsimtiem, svētceļnieku skaits būtiski samazinās, līdz pēc tam seko revolūcijas kari 17. 19. Gadsimts, tā skaitā Spāņu pilsoņu kars 36. 39. Gads. Pirmais, otrais pasaules kars, tas ir laiks, kad šis svētceļnieku, nu, ceļš, vai precīzāk ceļi, jo tādi ir vairāki, būtiski samazinās, bet jāsaka, nekad neizbeidzas vispār, nu, tā, ka neviens nedodos šajā svētceļnieku, nu, ceļā. Un tad no jauna atkal atdzimst vai tiek atjaunots šis svētceļnieku galamērķis 80. Gados. Un jo īpaši jāatzīmē, ka Romas pāvests Jānis Pāvils II dodās Santiago ceļā 82. Gadā, nu, un vēlreiz apmeklē Santiago de Compostela 89. Gadā. Nu, un tad pēdējos 20 gadus patiešām Santiago ceļš atdzimst jau plaši visā pasaulē, un jo īpaši, ja sākotnēji vairāk devās Spāņi, tad mūsdienās arvien vairāk dodās ārvalstnieki. Pilnīgi no visas Eiropas, ļoti daudz Amerikas Savienotās valstis, Latīņa Amerika, Austrālija, samērā daudz no Dienvidu Korejas, kā arī varētu teikt no visas pasaules. Svētceļnieki šobrīd ir patiešām ļoti starpnacionāla sabiedrība, un ir to skaits Covida laikā būtiski ļoti krasi samazinājās, bet tagad atkal palielinās. Nu, un jāsaka, ka es domāju, ka jebkura, kurš ietu, lai gan precīzāk būtu teiktu, ka Santiago ceļā nevis iet, bet saskaņā ar noteikumiem var iet, braukt vai ar riteni vai jāt ar zirgu. Nu, jāsaka, ar zirgu maz, bet tomēr daži dodās jāša zirgu. Nu, viens no variantiem ir, piemēram, tikai vienu tāds pakalpojums arī tiek piedāvāts. Vienu dienu doties jāša ar zirgu, man to izdevās redzēt, kalnos, diezgan skarbos laika apstākļos. Nu, es domāju, ka tur priecīgs nebija neviens, ne zirgi, ne tie jājēji, bet tomēr tāda iespēja arī ir, un, kā jau teicu, noteikumos ir noteikts, ka var doties arī ar zirgu. Kas, manuprāt, ir būtiskākais dodoties šajā ceļā? Nu, šādi aspekti. Viens no tiem, man liekas, ka tā ir ļoti lieliska iespēja iepazīties ar valsti. Ļoti, nu, manā gadījumā tie bija vairāk nekā 500 km noiet ar kājām. Tātad es ne ar riteni, ne ar zirgu, bet devos ar kājām.
iepazīties ar valsti, nu padomājiet, es piemēram neesmu nogājis 500 km pa Latviju, bet nu šeit ir iespēja noiet pa Spāniju 500 km un iepazīties ar ļoti plašiem reģioniem. Nu, manā gadījumā es gāju no Burgosas pilsētas, sākotnēji tie bija ļoti lieli līdzenumi, it īpaši ap Leonu, tie bija simtiem, tūkstošiem hektāru lauksaimniecības zemes. Leonas reģions ir tieši Spānijā būtisks ar kā graukopības platības lielas. Pēc tam sākās kalni nedaudz, tad var iepazīties ar kalniem, ar mežsaimniecību, var ļoti labi redzēt, ka sākotnēji tās ir nelielas apšaudzes, pēc tam parādās priežu, tādas nelielas priežu audzītes, jau lielāks pie kalniem, kuras bieži vien arī ziņās reizē mēs lasām, ka nodega. Nu, arī varēja redzēt pa ceļam diezgan lielas mežugunsgrēka teritorijas. Nu, viņi droši vien, ka pēc tam stāda atkal, nu, un spītīgi, domāju, šos mežus turpina audzēt. Pēc tam kalnos parādās ozola audzes. Un vēl tālāk, jau kaut kur ap Santiago de Compostelas, un tā jau ir Galīcijas reģionā, var redzēt eikaliptu, diezgan liels stādīts eikaliptu audzes. Nu, tā tad iespēja iepazīties ar lauksaimniecību, mežsaimniecību, un tālāk jau noteikti jāpiemina arī nelieli ciemi, patiešām mazi ciematiņi, kuriem vienmēr ir viena centrālā iela, no austrumiem uz rietumiem, nu un mājas arī apkārt šai galvenajai ielai, bet vienmēr jūs redzēsiet, ka ciemetiņā būs viena galvenā iela. Nu un tie jāsaka, šīs galvenās ielas nebūtu nav ļoti izskaistināts, jo man sanāca arī noiet no galvenā maršruta, paiet mazliet pa apadceļiem, varbūt nelieliem, un tomēr, nu un tur izskatījās apmēram tāpat, tā kā samērā tuvu autentiskai spāņu lauku dzīvei, tāpat arī pilsētās, bet īpaši šī lauka dzīve, manuprāt, ir interesanta. Tā arī dzīvo vietējie, jūs redzēsiet diezgan daudzas pamestas, sabrukušas mājas, nu, ne īpaši izskaistinātas, ja? Un, nu, es domāju, ka tā ir ļoti laba iespēja, pēc tam pēc ciematiem jau var redzēt kādas lielākas pilsētiņas, tāda pie pilsētām, pie lielajām pilsētām. Arī interesanti, manuprāt, paskatīties tādu industriālās ainavas vai tojoties Leonai, piemēram, ieiet pilsētā redzot visas industriālās ainavas. Es pat teiktu, es nemaz neesmu, piemēram, Rīgā iegājis ar kājām. Interesanti tomēr. Nu, tāpat arī pilsēta, protams, Leonu vai Astorgu vai to pašu Santiago de Compostelu, kā arī citas pilsētas iepazīt, manuprāt, ir ļoti, ļoti interesanti. Nu, manā gadījumā tas bija franču ceļš, bet, kā jau teicu, ceļi ir vairāk. Tātad patiesībā būtu pareizi teikt nevis Santiago de Compostela ceļš, bet ceļi, jo ceļi ir vairāki, par kuriem nonāk Santiago de Compostela, piemēram, Portugāles ceļš vai Ziemeļu ceļš vai Primitīvo, kā arī citi. Un cer citu mūsdienās ir Santiago ceļi arī ārvalstīs, kā piemēram arī Latvijā. Iespējams, ka kāds vēl nezin, bet arī Latvijā ir iespēja, Latvija, Lietuva, Igaunija ir iespēja iet Santiago ceļu šajās valstīs. Nu, Latvijā to šobrīd organizē Sandra Rone, man bija arī tā iespēja, nu, negluži nejauši, bet iepriekš sazvanoties Spānijā satikt tieši Sandra Rone, kura ir Santiago ceļa veidotāja, atbalstītāja, popularizētāja Latvijā, un to es arī aicinu, ja kādam nesanāk aizbraukt uz Spāniju vai Portugāli vai vēl uz kādu citu valsti, tad var doties Santiago ceļā tepat Latvijā. Kā iet? Nu, tas ir kārtām jāizvēlas pašam. Ir iespēja iet samērā ātri, kā arī gāju es gāju vairāk nekā 30 km dienā, tātad 500 km, vairāk nekā 500 km es nogāju 16 dienās. Tiesa gan es katru dienu gāju ļoti ilgi, jo vairs nebija vasaras karstums. Līdz ar to varēja iet pat līdz 4, 5, 6 vasaras karstumā. Lielākoties visi beidz iet jau vienos, divos, tad, kad sākās siesta, lielais dienas karstums, tad labāk, nu, laikam labāk neiet. Bet tagad jau varēja, jau tomēr rudens bija un varēja iet ilgāk. Un ir divas iespējas. Viena iespēja iet
diezgan ātri, bet ir otra, iet ļoti, ļoti lēni. Es satiku arī tādus cilvēkus, kur dienā noiet tikai 5 vai 10 kilometrus, un tad viņiem ir vairāk laika iepazīties ar katru ciemu, katru baznīcu vai vēl ko, ar dabu iepazīties, pasēdēt kaut kur, paskatīties. Nu, tās ir divas vairākas pieejas. Katram ir savs ceļš. Tas ir tas būtiskākais, ka katram ir savs ceļš. Nav viens vienāds visiem, arī internetā bieži vien skatoties kaut kādus video. Nu, man liekas, galvenais ir nekopēt citus, nemācīties no citiem, bet iet un uztvert to kā savu ceļu. Brīžiem šie, kā jau teicu, šis ceļš iet caur ciemiem, lauku mājām, nu, burtiski iet caur, varētu teikt, kūtī, ja, ka vienā vai zemnieku mājai, kuram vienā pusē ir kūts, un otrā pusē ir lauki vai mājas, nu, brīžiem sanāk tā, ka iziet cauri, varētu teikt, zemnieku mājai. Nav nekāds brīnums arī, piemēram, ka ceļa vidū pēkšņi ir kāds suns, kurš, nu, lielākoties jau draudzīgi sagaida. Tāpat arī ir iespēja arī ar vietējiem iedzīvotājiem, nu, teiksim tā, iepazīties, komunicēt. Man, piemēram, jau tas jau bija Galīcijā, ilgstoši bija interesi, kas ir tādas, nu, tādas dīvainas mājiņas, ja tā varētu teikt. Nu, man aizdomas bija, kas tās ir, un tomēr es izmantoju iespēju, viens zemnieks, viens vīrs bija savā dārzā, nu, un es viņam pajautāju, nu, kas tad tā mājiņa tev tur tāda ir? Nu, un saņēmu ļoti laipnu, ļoti ieinteresētu attieksmi, un viņš pieveda pie savas mājiņas, nu, šī, nu, pēdiņās, ja mājiņa tā patiesībā ir žāvētava, noliktava, izstāstīja, parādīja, un uzdāvināja arī kukurūzes vālīt, un izrādīja visu savu dārzu, pajautāja vēl, ko Latvijā mēs audzējam, par pupām izstāstīja un tam līdzīgi. Nu, tāda ļoti silta, ļoti, ļoti pretīm nākoša attieksme. Nu, saprotams, jā, lieto spāņu valodu, jā, angliski, es domāju, es pat nemēģināju angliski ar vietējiem bieži vien, pat veikaliņos un kafēnicās. Nu, jāsaka, tā ir tāda īpatnība, ka viņi mazliet paslinku, lai mācītos valodas. Bet no otras puses, es neteiktu, tas ir vārds slinki, tas ir. Tas raksturo vietējo iedzīvotāju dzīvesveidu. Viņi necenšās, neskatoties uz to, ka viņa ciemam cauri iziet dienā simti, ja ne tūkstoši. Nu, visā visumā maksātspējīgi cilvēki, bet tas netraucēs viņa dzīvesveidu. Viņa, nu, daži gan cenšās, jā, savas tās veikaliņas vai kādas restorāniņas diezgan piedomā pie tā, bet citi neko daudz necenšās. Šāds ceļš, protams, ir arī fiziskās izturības pārbauda. Nu, es centos iet, kā jau teicu, samērā lielu satālums dienā, vidēji vairāk nekā 30 km. Vienā dienā lielākais, ko es novēju, bija apmēram 41 km. Nu, tas, protams, ir saistīts arī ar zināmām sāpēm. Tūznām iespējams, manā gadījumā nebija, bet ir cilvēki, kuriem bija ļoti lielas tūznas, ļoti sāpīgas tūznas, noberstas kājas. Ir vairāki, sastop vairākus, kuri pat vairākas dienas, 2, 3, 4 dienas palika viesnicā, jo nevarēja paiet, bija jāārstē sāpošas kājas tūznas, nu un tikai pēc tam varēja turpināt ceļu. Nakšņošana tā tad notiek alberģēs, tās ir speciāli nakšņošanai veidotas, nu, nakšņošanas vietas, kuras pamatā lielākoties tā tad ir draudžu, tad ir pašvaldību vai privātās. Nu, un cenas ir apmēram no 7 eiro līdz 15-16 eiro privātajās par nakti. Nu, tā vidēji, es domāju, apmēram par 10 eiro naktī, 10-12 varbūt katru nakti var arī pārnakšņot. Otra iespēja ir gulēt hoteļos vai hosteļos, kur cenas savukārt arī ir no 25 līdz 40, 50 līdz pat 100 eiro pa nakti. Nu, hoteļos savukārt iztrūkstā komunikācija ar citiem ceļotājiem. Vai Santiago ceļā var apmaldīties? Nu, tikpat kā nevar.
Vismaz mūsdienās ir aplikācijas, kur var visu laiku sekot savam ceļam, un tad arī, ja novirzās no galvenā ceļa, no galvenā maršruta, ko es arī vairāk kārt izdarīju, iziet pa kādiem mazākiem ciemetiem, bet tas jau nenozīmē, ka tas vairs nav šis te Santiago ceļš. Jā, tas ir tas pats ceļš, virziens ir tas pats, un pēc tam var atkal nonākt pie galvenā ceļa. Tieši interesants ir citu man sanāca. Vairāk kārt iziet, piemēram, iziet pa tādu nelielu ciemetiņu, kurš arī bija Santiago ceļš, bet ne galvenais, nu un varēja jūs ciemetiņā, ka nesen ir beigusies vīnogu novākšanas laiks. Nu, visā ciemetiņā bija jūtama tāda skābenu vīnogu dvinga. Nu, ļoti interesanti šādu ciemetiņu iepazīties un, protams, iet tālāk atkal atgriezties uz galvenā ceļa. Un, nu, zināmā mērā iepazīt, nu, pat tiešām ļoti, ļoti autentisku vietējo iedzīvotāju dzīvi. Par apmaldīšanos vēl jāsaka, ka ļoti, ļoti sliktos laika apstākļos, piemēram, Pireneju kalnos, vai vēl kādos citos maršrutos, kur es negāju, nu, varētu būt, ka var tomēr apmaldīties. Tādi gadījumi ir bijuši gadījumi, ka cilvēki sliktos laika apstākļos ir apmaldījušies un, piemēram, pēc kāda laika atrasti miruši. Nu, ir tādi gadījumi, nebūtu nav pat jābūt sliktiem laika apstākļiem. Patiešām Santiago ceļā cilvēki ir devušies mūžībā un par to arī liecina ceļa malās esošie piemiņas plāksnes vai kā tos varētu saukt, tādas ir. Un ņemat vērā, ka šobrīd Santiago ceļā katru gadu iet apmēram 500 000 gājēji. Tas ir daudz, un starp tiem rodās dažādi negadījumi, riteņbraucēji regulāri, traumas gūst, arī liktenīgas traumas. Tāpat arī citi cilvēki, kuriem iespējams ir pārēķinājuši vai savus fiziskās iespējas nav novērtējuši ar dažādām, varbūt, hroniskām slimībām, bet, ja paskatās statistiku, tad regulāri katru gadu dodas mūžībā, nu, es pat teiktu, samērā daudz cilvēku Santiago ceļā. Nu, tā tad ar slodzi ir jārēķinās un savas spējas nedrīkst pārvērtēt. Tāpat arī dažādas traumas, lūzumi, sastiepumi, nobrāzumi, tas gan notiek samērā bieži. Būtiski vēl ir jāņem vērā ekipējums, jo, lai savu ceļu atvieglotu, ir jābūt, pat tiešām ir jābūt labam ekipējumam vai aprīkojumam, visām lietām. Mūsdienu tehnoloģijas šobrīd ir ļoti, ļoti attīstījušās. Piemēram, es viennozīmīgi ieteiktu visiem, kas dod šādos ceļos, tā saucamo merino wool vai merino vilnu, vilnas apģērbu, gan zeķes, gan apģērbu, tas patiešām ir, arī runāju ar daudziem citiem gājējiem, jā, merino vilna ir tas, ko būtu vērts lietot. Tas attiecās arī uz visu citu pārējo ekipējumu, uz mugursomām, biksēm, appaviem, ļoti, ļoti svarīgi ir appavi, ienāsēti, labi, ērti appavi ar labām zeķēm, kā jau teicu, manā gadījumā nebija nevienas tūlznes. Tātad tas ir būtiski, lai savu ceļu ļoti atvieglotu. Vēl viens būtiski jautājums varētu būt, vai šajās alberķēs vai nakšņošanas vietās ir jārezervē vieta. Jāsaka, ka es rezervēju kādas divas, varbūt trīs reizes sākumā, un pēc tam nekāda rezervācija vairāk nebija vajadzīga. To es sapratu ļoti ātri. Un ja nav rezervācijas, tad ir ļoti brīvs šis ceļojums, jo nav atkarība no konkrētās vietas. Var iet tik kilometrus, cik tajā konkrētajā dienā var noiet, jo, piemēram, vai daudz spīd saule, vai daudz līdz lietus vai vējš, tad iet vairāk vai mazāk. Es gāju absolūti brīvi, apmēram nogāju 20 km, un tad sāku plānot domāt, kur būs mana nakšņošanas vieta. Un varbūt vienīgi pašā galvpunktā Santiago de Compostela, tur gan bija trūcīgi ar vietām, tur man nācās apzvanīt kādas, es nezinu, gandrīz vai 10 tās alberģis, lai dabūtu sev vietu. Beigās dabūju, bet tas arī bija vienīgais gadījums, kur pat tiešām bija zināms satraukums par nakšņošanas vietām. Vai arī jābūt spējīgam samaksāt, piemēram, nevis 10 eiro pašvaldības alberģē, bet kādas 15, 14, varbūt pat 16 privātajā. Bet es domāju, ka tā nav tik liela starpība.
Runājot par ekipējumu, ir ļoti svarīgi vēl ņemt vērā laika apstākļus. Jo es gāju rudenī, nu, tātad septembra beigās oktobrī, un laika apstākļi šajā laikā vairs nav tik karsti, bet ir lietaināks, vismaz man gadījās lietaināks laiks, līdz pat vētrai. Tātad sākotnēji bija arī 25 grādi, kas tomēr bija visā visumā samērā karsts, it īpaši Mesetas līdzenumos ap Leonu, nu, ja visu dienu jāiet 25 grādos, tas bija samērā karsti, bet jau Galīcijā tuvojoties galamērķim, nu, bija tāda viesuļvētra Kirk, kas lielākoties plosījās okeānā, bet varēja, nu, diezgan stipri varēja just arī ar būtisku vēju, ar nolaustiem kokiem un ūdeni, kājas bija slapjas vienā dienā. Tā kā kopumā ir jāskatās un jābūt gatavam vairākiem laika apstākļiem, gan lielam karstumam, gan vējam un lietum. Nu, un tad, bet, nu, protams, tas viss ir uz sev uz muguras jānes. Ir vēl arī dažādi servisi. Šis Santiago ceļš, ja tā varētu teikt, appaug ar vien vairāk ar dažādiem servisiem, ar viesnicām, ar restorāniem. Un apauga arī ar dažādiem piedāvājumiem. Nu, piedāvājums, piemēram, ir tāds, ka nav jānes nekādas mantas. Parādās taksometru pakalpojums, ir citu pie, it īpaši pie tādām lielākām pilsētām, pat burtiski stāv jau tuvojās tā pilsēta un stāv tādi. Manā gadījumā bija pat vairāki, pat ne taksometri, vienkārši privāti autovadītāji, kas, nu, skatās, kurš tāds švakāks gājējs un tam piedāvā pakalpojumu pēdējos kilometrus nobraukt ar auto. Tāpat ir daudz, kur ir taksometru numuri, jā, ar piedāvājumu nobraukt kādu gabaliņu taksometru, ja vairs nevar paiet ar kājām. It īpaši šādi dažādi pakalpojumi parādās pēdējos 100 kilometros, jo ir tā, ka lai beigās Santiago de Compostela saņemtu apliecinājumu, ka ir noiets ceļš, ir jānoiet pēdējie 100, laikam apmēram 15 kilometri no Sarijas, tas ir Franču ceļā, bet arī citos ir līdzīgs noteikums, ir jānoiet ar kājām, vai 200 kilometri jānobrauc ar riteni. Nu, un tad šajos pēdējos 100 kilometros, nu, tur arvien vairāk parādās dažādi servisi, dažāda palīdzība, kā jau teicu, ar mantu vešanu, un grupas parādās, piemēram, ar suņiem, vairāk riteņbraucēji, nu, un tie, kas iet šos, nu, nosacīt tādus lielākus attālumus, mēs arī runājām, nu, vairumam bija iespējas tāds, ka tie pēdējie 100 vairs nav īsti tas. Tas, protams, ir viss labi. Ja sanāk tad ejiet, es aiciņu jebkuru, tas ir to vērts, pilnīgi noteikti nenožēlosiet, bet, nu, es ieteiktu izvairīties, cik vien iespējams tieši no tiem pēdējiem 100 kilometriem, jo tur vairs nav tās sarunas, vairs nav tāda tik individuāla, vairāk ir grupas. Nu, īsāk sakot, šis ceļš atšķīrās līdz 100 kilometriem un pēdējie 100 kilometri. Un kopumā tā ir ļoti laba iespēja iepazīties ar nekustamo īpašumu visā valstī. Nu, to es arī darīju. Uzreiz jāsaka, ka piedāvājums ir diezgan daudz pārdošanas piedāvājumi. Ļoti vienkārši plakātiņi kaut kur tikai pārdod un telefona numurs. Nu, tā arī ir būtiskākā informācija, nekas vairāk jau nav vajadzīgs. Un jāsaka, šajos mazajos, patiešām mazajos ciematiņos, ir īpaši kaut kur ciematiņu nomalē, var nopirkt nekustamo īpašumu arī par 20, 30, varbūt 40, 50 tūkstošiem eiro. Nu, tiesa gan tad visticamākais tas būs samērā sliktā tehniskā stāvoklī. Tas ir ļoti liels pārbaudījums šāds ceļš, it īpaši ejot vienam. Un neizsakāms prieks beidzot pēc, manā gadījumā tās bija 16 dienas, pēc 16 dienām nonākt galamērķī Santiago de Compostela, kur galvenajā laukumā, tā ir tā vieta, kur satieks visi svētceļnieki. Vēl dažas dienas pirms manis tur bija vētra un lietusgāzes, nu, es iegāju samērā saulainā laikā, nu, un neizsakāms prieks pēc visiem šiem pārbaudījumiem, pēc grūtībām, daudziem ar tulznām, ar dažādām varbūt traumām, mikrotraumām, nonākt beidzot šajā te Santiago de Compostelas laukumā, redzēt katedrāli un saprast, ka ceļš ir
galā. Nu, kāds ceļš, šis te Santiago ceļš, viens posms savā dzīvē ir noiets un mērķis ir sasniegts. Lūk arī es esmu nonācis Santiago de Compostela. Mana ceļa gala punktā aiz manis ir katedrāle un centrālais laukums, kur satiekas visi svētceļnieki. Bet vai tas ir punkts? Vai tas ir ceļojuma punkts? Nu nē, es teiktu, ka tas ir komats un ceļš. Ceļš turpinās, un ar citu arī senos laikos, viduslaikos, daudzi ar šo vietu nebeidz ceļojumu, devās vēl tālāk, uz kurieni, uz Finisterre. Un Santiago ceļa simbols ir gliemežvāks. Tad, zinat, patiesībā mūsdienās tas tiek mazliet aplami, lietots, saņemot to jau ceļojumu sākumā. Patiesībā būtu jādara otrādi, ceļojumu noslēgumā. Finisterre, tur, kur ir okeāns, tur var dabūt šādus gliemežvākus, un aizejot mājās, ja tik atnests šāds gliemežvākus, nu, tad tas bija zināmā mērā apliecinājums, jā, ka es biju Santiago de Compostela un Finisterrā iepšu tur, kur pasaules gals. Bet par to, kas tad īsti ir Finisterre, skatieties nākošo video. Visu labu, tiekamies!